Braucām! Kad brauks, tad jūtīs. Mums ļoti patīk dejot. Covid! Mums ir tev Covid! Mūki! Čau visiem, esmu nenormāli. Esmu nenormāli pārkrauts, un mēs laižam uz Rīgau, jo 6:30 un pēc 15 minūtēm es izbraucam uz Liepāju. Man ir tā kā īsti, it kā ķipa tik daudz mans, bet tajā pašā laikā nav. Bet tik smagas. Un esmu secinājis to, ka atkal man vajag ātrāk dabūt kaut kādu kameras somu ar papildus nodalījumiem citādi. Tā būtu diezgan feini. Vienkārši ieliec kameru un pie kameras saliec pilnīgi visu stērpus, sakots papildus drēbes. Yes, aizved mani. Tu pastiezi mani, esmu tik ļoti piekrauts. Domāju, tu fiksi! Life's ever, paldies! Es jau reāli iesvīdu par šito ceļu. Es nemāk braukt par šiem zābakiem, tie sprādzējies. Jā. Safety number one priority. Būšu laikā, kāreiz. Thank you. Es esmu iedzētu sūdu, to man filmēja. Es vēl piezūmošu to brīdi. Paldies, noķau zāni. Jauku vakaru. Esmu tik ļoti piekrauts vienīgais. Jesus Christ, čau. Jo, tev sveicinu šitās tajā zanda. Ko tu, Henī? Ieņem labākās vietas, jāielīd iekšā. Svaigs gaiss. Labi jāiet stot. Nožņauksi mani tā šitā. Baby. Nē. Nu, labi, braucam. Braucam! Ēdiens, braucam! Mēs esam Liepājā, un mēs skrienam uz veikalu pēdējās minūtes. Nopietni! Tās nekāda pops vaigs, bet visiem jau gribas savu. Nu, nē! Tagad tu tiksi iekšā. Mēs skrējām uz maksimum, beidziet, jā? Labi. Pēdējās 5 minūtes! Kādram ir? Šitais gan labi izskatās. Ūdeni, arī ūdeni. Support ūdens. Tas ir rīmāta ūdens. Tas rītdien, ne? No rīta. Es nāku, pagaidi mani! Es paspēju. Mans bija 4 vēlīgi. It is what it is. Excuse. Hello, ladies. We made it. One big budget room, tipu. Not bad. Kāds views dāvā? Ko kāds ir? Views? Mēs sādzīvos. Visi fīs to ēdienu. Lauri, tik labi, ka tu man vakar nelaiks bez stūras. Loģiski, ne? Man liekas, tu nebija bez stūrējams. Domāte, ka var stūrēt. Jau, vecīt, es varu nostūrēt. Mierīgi. Labi, ka Laurīts man priekšā nostājās, reāli. I'm in the food. Reicīgi. Tas bija reicīgi. Šitā tādi skriķi maliņi. Ja tu lec lejā tā prātīgi, jo slidens. Izvežīs spotītums koncertē arī tev. Vēl bišķiņ. Jā, vēl bišķiņ. Dekas tikai plūt. Es domāju, ka tikai skrīt. Uz Anni, ķeru mani! 7:15. Jā, zobirste. Jā, čau visiem. Kas jau tas dabar? Kuras liku? Es esmu mazgāt zobus. Tas ir Daniem, viņš tie palika augsti jau. Tik grūti ēst, nu. Neparubēt zobus ārā. Un vai parabīt augzoru? Nē, redzīgi, kamenās pa mums nekrīgi.
Ko jūs džekiem bļaujat visu? Visi mēs mūsam cilvēci un drauziņi gulēt. Ir bija gara diena, gara nakts. Tu jau esi ielīdis. Wow, what the fuck? Baigi gārtās gultas. Kāpēc apsargs atnāc? Es mazgāju zobus, neredzēju. Tāpēc es domāju, ka jūs prankojat. Domās, ka es gribēju kaut ko piedarties, es nākārt apsargs to. Labi, visi. Ar labu nakti visiem, čau. Un brītisiem. Man soļi no rīta gan īsi. Māc maist. Labrīt. Ēdienu smū. Oh, wow. Bišķiņi pārēdāmies. Pavisam bišķiņi. Jē, visi piecēlās. Vai ne? Visu laikā ir. Skolažā laimīgi. Visi vēl nāda burgerus neviens. Ne. Nekur. Čaklē visi esam, ja? Labs kauti. Nu jā, ļoti labi. Mēs kaut kur 10 pāri varam iet, jo mēs esam ieinteresēti sākt, kamēr mūziķi jau nav atnākuši, mums ļauj kaut ko darīt. Nu, es paši zinu, kā tas parasti ir. Ar visām matām, ko neatstājiet šeit, labi? Mēs vēl šeit neatgriezīsimies šodien. Šodien. Visi mēs mācām dejot šasākas treniņš, un jā. Jo laiva? Es sauru tā visi. Kā Korejā es jūtos būs, pēc kā ir negribēt pie visu laiku. Nē, viši. Jā, šeit visi viši. Gan jā. Es jūšu viši taisniekšā. Kā mēbel. Jā, mēram. Brīt, Lēnī. Morning! Es man kontent Anī. Labi, paēdām. Bija ļoti jauki. Garšīgi. Kremēt. Jā, tas ir principā pa kreisi. Jā, tu esi kaut kā piedāvāt. Es jūtos maksimāli pārkrauts. Kā tev? Vai labi? Jā, te mašīna būs braukt. Nā, jau tam vai? Nā. Kad brauks, tad jūti. Kad jūti. Oh my god, es jums teicu. Ko es jums teicu? Pasies, tu biji gatavs jūs nogalināt. Tu biji pirmā tagā. Tu piesauc. Es jums teicu. Kas ir? Mainījusies programmu, būs tikai solo. Nu, veči, nu ejam! Būs vēl gāzē, johaidī! Kaut kādi traki ir laiks! Pirmdienā! Rīvāji, tu ko? Bet tu tas starp mums pa vidu ir! Jā, tas vienkārši! Staisot, ne? Tur jūs sagaidīt savu čo. Trešo? Okay. Paldies! Mums vēl tur bariņš tu nāks, tos arī ielaižu. Es kā mēbeli ienākšu iekšā, okei? Okay? Okay. Viss, es aiz neko nevaru izdarīt. Es jūtos kā Ķīnā, kur medikās spiež iekšā tikaši. Viņš ieskrienās. Un galvenais, ka viss tādā mokietnībā gaida, ka iestums iekšā. Jā, cenšos. Es vairs nerunāšu. Normāli. Un tāpat es saku tā mala. Ir iespēja un lecienas. Nu, laimīgi, ja tev vajag. Nami. Kā? Fināls tīs. Grande fināli tiešām. Aizmirst zeķītes? Nē, kā tu? Ciet krāsoties, mēs ejam viena puķi. Čista, jā. Ūdens lūdzu. Jop, cilvēki ir. Saģērbies. Jaunais cilvēks. Es jums novēlu neskatoties uz to rīta stresu un kā parasti visu šito izbaudīt koncertu. Lai skaistājas baks rodas. Skaitāj, lai dzird. Dejot. Viss, aiziet sildīties ādu. Ejam dejot. Pirmās divas dejas nodījotas. Bija labi, ne? Žostka. Jū.
vēl divas dēļas. Šitā fināls un tad stundu pārtraukums, kur varētu paņemt napiņu. Un tad vēl viens koncerts tāds pats. To gan nefilmēsim pilnā versijā, noliksim GoPro pavisam, pavisam centrijā un cerams, ka pilnīgi viss tur ielīdīs un būs smuki. Maskas arī ček. Diezgan feina nodījumējumu šoreiz. Vēl labāk nekā treniņā, tā kā. Vēl fināls un pirmais koncerts Don. Kačing! Viens koncerts Don! It's Don, baby. It's Don, baby. Aiziesim pastīties, kas tur notiek. Tagad stundiņu mazliet pačilosim un sagaidīsim nākamo. Labs. Aiziet vēl vien. Tie ir tik labi. Normāli. Kāds rodas? Pārēdīšos. Uz lopā uz. Kāds ir mans? Izies mērā bišķiņ pārpat svaigu gaisu. Nu, nosacīt svaigu gaisu. Svaigs gaisu. Yes, baby. Kāpēc mēs uzgāzēt dzimtās? Kofi, tī, or tas... mī? Es tev tikai piedāvāju kafi, tī vai sen? Visu. Nē. Mums esam pastīties, kā izskatās no šeienas. Looks amazing. Skaisti, skaisti īstībā. Es vēl gan aizmirsu par GoPro. Nebūtu nofilmējis otro koncertu. Jā, nu liekas kaut kur priekšpusē. Ko neredzu? Nu, pieņemsim kaut kur tā varēs nolikt šķiet stūrītī. Man liek GoPro aplikācija. Citādi. Es neredzu šitais te, kuris mulcis, ko visi vispār redz. Liek telefonu fiks kādam, kas nolādēs citam telefonā nav atmiņas un es nevaru ielādēt GoPro aplikāciju. GoPro ir on the spot. Kaut kā izdevās, cerams, ka šitais te viņš arī ieslēgsies pēc tam un filmēsies. Nu jā, jā, tā atģērbties. Mums ļoti patīk dejot. Covid, es vīdu tev Covid! Walking! Pirmās divas dejas ček. Pašā pēdējā brīdī ieslēdzas GoPro arī. Bet ļoti furšs tā kā. Lai būtu netiņu. Yes! Panika pēc bildes, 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 bildes! Vēl viss tukši. Es nevajā atkār. That was fast. Mums izdevās arī nofilmēt visu. Tā skatuvē! Pa tā! Pa tā skatuvē! Pa tā! Vēl! Vēl! Pietrūks! Braucam tālāk. Uz kuriem tagad? Kura nākamā pilsēta? Cik novad ir uz nākamo vietu, kur dejot? Braucam tālāk dejot, aiziet. Braucam uz Ventspils. Siguldājas. Ventspils. Mēs esam tagad mašīna, ok? Tur ejam. Jā, ejam tur, jā. Mēs skrienam, mēs pūzi. Tad arī mēs esam atpakaļ mājās, un ja tu vēl neesi piespiedzis to abunēšanas laika pogu šim kanālam un video, tad izdara noteikti, iemet kādu komentāru, padalies ar draugiem, un tad jau tiksimies nākamajā reizē. Čīriu!